Mais ir īstais rabarberu ražas laiks. Vieni no pieredzējušākajiem rabarberu audzētājiem Latvijā zemnieku saimniecība Jāņkalni Vestienas pagastā atzīst, ka šogad ienākusies izcili laba raža. Kultūra pārziemojas veiksmīgi un arī pašreizējās Lietuvas rabarberu cerus padara vēl leknākus un sulīgākus. Kā jūs jau redzat, rabarberi aug griezdamies. Mēs esam mums tie vieni no agrākajiem rabarberiem, jo viss citi nāk un skatās, kādi jums lieli kāti. Un mums jau gatavi. Ar rabarberu audzēšanu Jāņkalnu saimnieki nodarbojas jau vairākās paaudzēs. Jau padomju laikā tas bijis papildus ienākuma avots bērnu skološanai, un savulaik ozoliņi bijuši vieni no retajiem, kas rabarberu audzējuši lielos apmēros, taču tagad rabarbers Latvijā tiek novērtēts ar vien vairāk. Daudz domā, ka rabarbers ir nezāle. Pat jūs viņus audziniet, un viņi taču skābi un negaršīgi ir. Bet, kad atgādina par rabarberu čīseli un dažādiem produktiem, kuru sastāvā ir rabarbers, tad jau saprot, ka tas ir garšīgs. Šobrīd ir interese par rabarberiem diezgan liela. Tas, kad daudz sāk pārstrādāt, sāk novērtēt rabarberu, pretēj tam, kā agrāk bija, kad bija tādi gadi arī, kad nebija, kur likt tos rabarberus, vienkārši neplūca un atstājami nezālēs augt. Pēc tam atkal, kad sākās noietas, sākam atkal kopt un ražot un audzēt tālāk. Jāņkalnos rabarberi aug 4 hektāru platībā, un saimnieki atzīst, ka kultūra nav prasīga. Ja ieaugusi atbilstošā zemē un tiek laistīti, rabarberi augot griezdamies. Šogad Jāņkalnu rabarberi nonāks lielveikalu plauktos, bet daļu paši pārstrādās ievārījumos un sukādēs. Tiesa, lai ar gatavo produktu izietu ārzemju tirgos, noderētu lielāks atbalsts no valsts institūciju puses informējot par iespējām un palīdzot formalitāšu kārtošanā. Noteikti. Tas būtu atbalsts liels, ja tāda informācija būtu pietam un atbalsts būtu un viss, tad noteikti ātrāk varētu ielausties tajos arī ārzemju tirgos, jo principā Latvijas tirgas jau priekšiem mūsu audzētājiem te kopumā ir pa maz un pārstrādātājiem. Līdzās rabarberiem Jāņkalnos audzē arī zemenes, smilcērkšķus, vieni no pirmajiem Latvijā uzsāka krūmmeliņu audzēšanu. Ticot, ka augļkopības saimniecībai Latvijā ir nākotne, pēc 8 gadu prombūtnes mājās no Norvēģijas atgriezās arī Ilze, nomainot labu apmaksātu skolotājas darbu. Bija jau cilvēki, kas man teica, ko tu dari, taču kur Latvijā var? Un kur var? Var. Ja tu gribi un vēlies, tad jebkurš var dzīvot un dzīvot labi un izbaudīt arī savu dzimtu. Jāņkalnos izaudzētais rekordists bijis kilogramu smags rabarbera kāds, un Ilze ir pārliecināta, ka līdz Jāņiem līdzinieks būs atrodams arī šogad.